Šajā ziemā Rīgā vairākās ielās laikā no 3 līdz 4 naktī pilnībā izslēdz apgaismojumu. Tā pilsēta ietaupīja vairāk nekā 6% no kopējā patēriņa. Aprēķināts, ka ar šo un citiem pasākumiem ietaupīts vairāk nekā 500 000 eiro. Bet vai pilsēta esot tumsā ir kļuvusi mazāk droša? To skaidro Dāvids Freidenfelds. Naktī no 3 līdz 4 izslēdzot gaismu daļā Rīgas, pusgada laikā ietaupīta te 600 000 eiro. Ietaupīt palīdzēja arī fasādes un sporta laukuma gaisma krislēkšana. Pašvaldības policijā norāda, ka noziedzība šajā laikā nav palielinājusies. Vērtējot noziegumu statistiku, gaismakļus varēja izslēgt arī uz 2 stundām, saka policijā. Tādas tukšākas stundas naktī ir jau no pulkstens 2 līdz aptuveni 6 rītā, bet, nu, lai būtu pavisam droši, tad beigās tik nolemts tieši tā pati tukšākā 1 stunda, kas ir no 3 līdz 4. Līdz šim nav bijušas tādas situācijas, ko mēs novērotu, ka tieši šīs tumsas dēļ būtu palielinājies kāds izsaukuma skaits. Tomēr policija bija sniegusi sarakstu ar ielām un konkrētām vietām, kur noziedzība un dažādi konflikti ir biežāki. Tur uz gaismu netika taupīts. Tagad lemts, ka vairs tik ļoti netaupīs. Elektrības cenas biržā nedaudz kritušās un pa visam tumsā vairs nevienu Rīgas ielu neatstās. Šo daļējo apgaismas atslēgšanu ielās mēs vai pārtrauksim un viss tiks ieslēgts atpakaļ iekšā. Tur, kur vietām bija atslēgts daļēji apgaismojums, tur paies laiks, kamēr mēs visu sakārtosim atpakaļ. Tagad lemts, ka ielu apgaismojumu stundu naktī izslēgs tikai, ja elektrības biržas cena pārsniegs 160 eiro par megavatstundu. Tam ir praktisks iemesls. Tādas lietas, kā konkrēta gaismēkļa atslēgšana konkrētās ielās, un tas daudz, kur bija jādažas vietas, tas, protams, prasa cilvēku resursu un darba laiku. Bet moderno LED gaismēkļu spilgtuma regulēšana turpināsies, un arī lielie sporta laukumi nebūs apgaismoti naktī. Dāvids Frenenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.